Labrīt, labdien un labvakar, mīļie klausītāji. Šajā sarunā ar mani. Mani Renāru piebiedrojas Ogres Novada Jānēša domas Ogres filiāls vadītāja Alise Madra-Māzika. Ikdienā nodarbojas ar skriešanu, digitālo dizainu, projektu rakstītāja viņa arī ir, tautsdejotāja, liela dziedātāja un ar visu kaut ko citu arī. Šodien mēs pārnāsim par dažādām aktuālām tēmām Ogrē, tā skaitā par to, kā ir būt jaunietei Ogrē, par vislielākajām Ogres jauniešu problēmām un, protams, par Ogres jauniešu dienu ekstāzi. Nu tā, Alise, kā tev sokas šajā dienā, šajā svētdienā? Nē, sestdienā. Es nezinu pati, ka šodien pat Pirmdienā, pirmdiena, jā. Kā sokas? Nu labi, lai ir sestdiena, pirmdiena, var viss viens un tas pats. Tāpēc, ka gatavojamies ekstāzei, ļoti strauji tuvojas jau sestdien, kas ir principā pēc pāris dienām. Šodien arī pie mums ir atnākuši brīvprātīgie, jau darbojamies, iekārtojam visu, dekorējam. Tā kā, nogurums, teiksim tā. Sajūtas nogurums, viss? Jā, es esmu ļoti nogurusi, neesmu gulējusi nedēļu tagad, pat vairāk varētu būt. Vismaz tā normāli. Es nezinu, vienkārši nogurums, pārgurums. Bet priecīgi, vai viss pārņems ar nogurumu? Viss sajūtas. Es esmu tik daudz visur, kur vienkārši man ir jābūt visur vienlaicīgi, ka tas tiešām ir tikai un vienīgi nogurums šobrīd. Labi. Saprotam, jā. Man līdzīgi vispār šodien. Labi, tad es apmēram pastāstīšu, kā mēs tā iesim. Kopā 4 sekcijas apmēram podkāstam. Pirmie būs retoriskie īsie jautājumi, kur vajag atbildēt pēc iespējas ātrāk. Tur vienkārši kaut kādi daži vārdi, 1-2 vārdi. Tad ir bišķi nopietnāki jautājumi. Un pēc tam 3. pieķersimies pie problēmām jauniešu Ogrē un vispār. Un tad 4. par pilsētas svētkiem. Jā. Un nākotnē. Kaut kā tā. Jā. Tad, diemžēl mums nav pievienojies Arturs šodien. Es īsti nezinu, kāpēc. Kur viņš ir? Es nezinu, kur viņš ir. Tu zini? Es nezinu, kur viņš ir. Es tikai zinu, ka viņš te nav. Tā kā viņam vajadzēja būt, bet viņš nav. Viņš pat man nepateica. Darbinieks. Viņam ir mājiņa īstenībā, viņam te vajadzētu būt, bet viņš nav. Jā. Jā. Labi. Viņam jau no 2 bija jābūt. Šitā būs jāpajautā viņam. Labi. Sāksim ar retoriskiem jautājumiem. Kaķis vai suns? Visi dzīvnieciņi mīļi. Nē, vienu. Kaķis vai suns? Nē, visi dzīvnieciņi mīļi. Labi. Kas trakāks, lietus vai sniegs? Vai? Man liekas, vistrakāk ir tad, kad ir sniegs un tāds slapjš sniegs ar lietu kopā. Tas ir visbriesmīgāk. Taisnība, jā. Kurš šaldējums labāk, šokolādes vai vaniļas? Pēc noskaņojuma. Tādā saulainā, karstā dienā noteikti gribētu šokolādes saldējumu, jo viņš tāds rūgtāks un tāds atveldzējošāks, bet pieņemsim, ja ir augsts, ziema, pieņemsim, tu skaties kaut kādu, es nezinu, filmu ar ģimeni, pieņemsim 1 pēc mājās. Tu labāk gribētu vaniļas saldējumu nekā šokolādes, man liekas. Tāpēc tas ir atkarīgs ļoti no noskaņojuma. Es pat nebiju iedomājies to tādā veidā. Labi, interesanti. Labākā pilsēta Ogres Novadā? Ogres Novadā labākā? Vai? Pilsēta. Tā ir tikai viena atbilde. Kā viena? Ogre. Nē, es nepiekrītu. Es tiešām nepiekrītu. Tikai tāpēc, ka Ogres Novada centrs un tā kā galvenā pilsēta ir Ogre, tas nenozīmē. Nē, es to jautāju katram vadītājam, un viņi pasaka savu pilsētu. Nopietni? Tas ir tik sautīgi. Tas ir ļoti subjektīvs viedoklis par to, ka katram sava pilsēta ir vislabākā. Jo es nepiekrītu par to. Labi. Un tu vari ātri atbildēt? Nē, diez vai. Es nepiekrītu vienkārši. Labi. Iedomājies, ka tev priekšā ir robots. Viņš tev varētu ilgi atbildēt. Robots tev priekšā jautā. Tu gribi izlaist visu, ko es atbildēšu ļoti ilgi. Kas ir dzīvot? Ko tu atbildētu? Dzīvot ir priecāties. Labi. Pavasaris, vasara, rudens vai ziema? Vasara vai pavasaris un rudens. Arī ziema man vienkārši nepatīk. Es esmu rītīgs siltummīls, tāpēc vasara laikam vislabāk. Ok. Labākais nots Latvijā? Nots Latvijā? Liepāja. Ok. iPhone vai Android? Man pašai ir Androids, bet iPhone, es nezinu.
pieņemsim, man ir MacBooks dators, līdz ar to man vajadzētu pirkt iPhone, bet viņam nav visas tās funkcijas, tā kā nav split screens. Come on, kas tas par telefonu? Tur neko nevar izdarīt. Nē. Tad, teiksim, Androids, teorētiski. Labi, saule vai mēnesis? Arī pēc noskaņojuma. Tu iedomājies, vienkārši tu skaties, tu gribētu sauļoties mēnesi laikā. Es nezinu, Labi. Tas ir ļoti atkarīgs tiešām no noskaņojuma, no emocijām, no savām sajūtām. Šobrīd, laikam, gribētos saulīti vairāk, tāpēc, ka šodien tāds nomācies un prasās kaut ko tādu gaišu. Okay. Cik ir 20 reiz 5? 20 reiz 500? Labi, melns apģērbs vai gaišs apģērbs? 20 reiz 500, sorry. Melns apģērbs vai gaišs apģērbs? Nē, pagaidzi, es saģērbs, es melnbaltā. Es neizvēlos. Jā, wow. Viņš tiešām melnbalts. Viņš nav vai bišķi vairāk melns vai bišķi vairāk balts. Burtiski melnbalts. Okay. Kas trakāks, sausas zeķes slapjos apavos vai slapjas zeķes sausas apavos? Par šito ir jāpadomā. Ļoti sarežģīts jautājums tiešām. Vienkārši atbildi. Laikam jau slapjas zeķes sausos apavos, tāpēc, ka, ja tev ir slapja apavi, tad zeķes arī ir slapjas, un tad tās zeķes tur neko diži nemaina, bet, ja tev ir slapjas zeķes sausos apavos, tad apavi tev tāpat bišķiņ silda. Interesanti teorija, jā. Ja tev būtu jādodas uz kādu citu valsts dzīvot, kur tā būtu? Es nezinu, vai tā ir valsts, bet Balī. Es gribētu pamēģināt aizbraukt. Okay. Vai arī kaut kur Āzija, kur ir tāds silts, tāds patīkams. Okay. Un tad pēdējais jautājums. Kas jaunietis? Bet neko daudz nesaka. Nevienu pārāk daudz pateikt. Jaunietis ir cilvēks vecumā no 13 līdz 30, kurš mācās kļūdoties. Okay. Labs atbildes. Nav nepareizi atbilžu. Tad ķeramies pie otrās sadaļas. Nopietnie jautājumi. Tad, Alis. Šito varam izlaist? Kā ir būt jaunietai Ogres pilsētā? Es nezinu. Īstenībā ļoti labi. Kopš es sāku darboties jauniešu mājā, jauniešu domē un projektos. Un vispār jauniešu māja ir tas, kas man tajā visā ievilka. Es uz šejieni atnācu un es sapratu, cik daudz iespēju šeit vispār ir ko darīt. Un tā es arī kļuvu par vadītāju īstenībā, vienkārši meklējot ar vien vairāk iespēju. Tāpēc es teiktu, ja tu vēlies kaut ko darīt reāli un sasniegt, vienkārši atnāc uz jauniešu māju, tev palīdzēs. Īstenot visas tavas idejas. Tad jaunietai Ogres pilsētā tā kā ļoti daudz iespējas. Jā, vismaz manuprāt, ja tu meklē un tu gribi, tad tu vari atrast mierīgi. Taisnība. Man ar tā. Es piekrītu. Jā. Labi. Kāda ir ikdienišķā pieredze ārpus jauniešu domas? Vispār Ogres pilsētā. Ar ko? Ogres pilsētā ārpus jauniešu domas. Pieredze ar ko? Ikdienišķā. Kā tas ir? Ikdiena Ogres pilsētā. Kur tu dzīvo? Es dzīvoju Jaunogrē. Kā ir Jaunogrē? Īstenībā diezgan ironiski ir tas, cik ļoti sakopts ir Ogres centrs un tad tās nomaļākās vietas pār Ogre. Īstenībā jau tas pats ir visās pilsētās Ogres novadā, gan Ķegumā. Es dzirdēju, ka tā ir Madlienā, Lielvārdē. Tikai tas centrs ir tāds ļoti sakopts un tīrs. Un tad par tām pārējām vietām, pieņemsim vietā, kur es dzīvoju, tur par to ceļu ar mašīnu labāk nebraukt. Visas detaļas paliks bedrēs. Jā. Latvijas ceļa hashtag. Jā, ir kā ir. Bet visumā, es nezinu. Man patīk tas, ka Ogres iedzīvotāji ir ļoti draudzīgi, jo man vienreiz bija gadījums, ka man izlādējās telefons, un man vajadzēja tikt uz vietu, kur man nebija ne jausmas, ne adreses aizmirsu, ne numuru es zinu, un tad es vienkārši gāju pie cilvēkiem, un es prasīju, un viņi man palīdzēja beigās nokļūt tur, kur man vajadzēja, tā kā tiešām Ogres cilvēki ir ļoti pretīm nākoši, tas man ļoti patīk. Salīdzinām ar Rīgu, piemēram, tā kā tur tev pateiks, vienkārši tīnies, nebāzies virsū. Jā. Labi teiks, vispār, jā. Ogre ir tāda jauka diezgan, salīdzinot Rīgā.
ļoti Nu, labi, ja tu kādam ielauzīsies pagalmā, nu tad baigi jauki nebūs. Jā, taisnība. Bet tāpat, nu vienkārši tā uz ielas cilvēki ir ļoti atsaucīgi un pretīm nākoši, pieņemsim arī, kad vajadzēja intervēt cilvēkus statistikai, tad arī, nu, katrs ceturtais gribētos teikt, ka tiešām piekrita. Jā, tā ir diezgan laba atsaucība. Tā. Nu, tad kā ir būt Ogres jauniešu domas vadītājai? Sarežģīti. Neņemiet šo amatu. Labi, es ākstos. Es tiešām ākstos. Man patīk atbildība. Es vispār esmu tāds ļoti atbildīgs cilvēks par dzīvi. Tāpēc prasītos pat čučut vairāk, es nezinu. Man patīk, ka man ir auji uz visām pusēm. Es nezinu, man patīk tā sajūta, ka tu esi tā kā, es nezinu. Nu, ne galvenais, tas tāds pats kā citi, protams, bet tajā pašā brīdī tev tiek uzticēts daudz kas vairāk, un tu zini informāciju, ko tu neuzzini, neesot jauniešu domē, vai arī pat esot tikai kā jauniešu domas dalībnieks. Dalībnieki arī neuzzina visu to pašu informāciju, ko uzzina vadītāji. Es nezinu, man patīk tā atbildības sajūta, un tie pienākumi nedaudz vairāk, tā kā noteikti nākošais gads jāmēģina atkal kandidēt. Tā kā es mazliet sapratu, tā kā apziņa par to visu, kas notiek. Jā. Interesanti. Kāda bija tad tava motivācija sākumā būt vadītājai? Motivācija sākumā? Nu, paga. Kurš teica, ka es to gribēju? Nebija tā, ka es to izvēlējos. Es zinu, ka šis šobrīd izklausās ļoti slikti, kā es to prezentēju, bet, nu, godīgi sakot, principā sanāca tā, ka bija kopsapulce Ikšķelē šogad, un bija jāievēl katrai filiālei vadītājs. Tad citu arī pieteicos uz Ogres filiāles vadītāju, jā, bet redāt. Jā, nu, principā, sākumā braucot uz turieni, es braucu kopā ar Aleksu, viņš vēl tajā brīdī bija jauns darbinieks, un Daci, un viņi man saka, klauna viens oficiāli nav pieteicies. Ej, nu tā kā, ej. Es zinu, ka tu neiesūtīji video, bet ej, nu tā kā mums vajag filiālei vadītāju, bez nu tā kā nevar palikt filiāli bez vadītāja, principā. Un tad man tur tā pagrūt bišķiņ priekšā, nu teiksim, tā bišķiņ piespiedu kārtā, bet es nenožēloju to. Nu tā kā es esmu pateicīga viņiem par to, ka viņi tā izdarīja, jo tagad tiešām viss ir amazing, tik daudz iespēju. Jā. Forši. Nē, nu, piespiedu kārtā iet, nu, tas tā nav pārāk. Bet tev bija ideja vispār iepriekš iet par vadītāju? Principā es varu nedaudz izstāstīt konkrētāk par to, kā es vispār tiku jauniešu domē. Vārdu sakot, tu vari iztēloties tagad vienkārši bildi galvā. 2021. gads, okay. Jā, 3 gadi atpakaļ. Kate ir vadītāja Ogres filiālei. Kate Vaivoda. Jā, Vaivoda. Kate Elzabete Vaivoda. Viņai ir 2 vārdi, jā. Principā, es biju aizgājusi uz vienu no viņu pasākumiem. Toreiz vēl bija veselības veicināšanas tādas aktivitātes, teiksim tā. Un es aizgāju uz vienu no viņām. Atvainot. Talantkāva. Jā. Un, bet jauniešu doma. Jauniešu doma, jā. Es vēl tikšu līdz tam. No. Es esmu ļoti pļāpīgs cilvēks. Vairumā gadījumu. Jā. Un es atcerēšos to. Pagaidi. Ok, labi. Es tur noklapošos. Labi. Jā, un es biju tajā pasākumā, un es satiku Kates labo roku. Viņas vārdu es vairs neatceros, man liekas, Linda, kaut kas tāds. Un es viņai jautāju tikai vairāk par jauniešu domu, vienkārši tā interesējos, intereses pēc, kā pie viņiem var pievienoties, jo es esmu dzirdējis, ka viņiem, nu tā kā viņi meklēja dalībniekus, bet nekur nebija atrodama internetā pieteikšanās anketa tajā brīdī, tāpēc, ka tas bija neilgi arī pēc novada reformācijas. Līdz ar to vēl nebija īsti atjaunots viss nolikums un anketas un viss tas nebija tik vienkārši pievienoties. Tāpēc es vienkārši tā kā uzplījos virsū tai vietniecei. Un viņi man iedeva Kates numuru. Un tad pienāca brīdis, kad es sazinājos ar Kati. Kata teica, ka, lai es atnāku uz to pirmo sapulci, paskatos, kā ir. Nu, vienkārši pamēģināt.
Un es tur ierados, un tur bija tik daudz cilvēku. Tas bija jauniešu mājas otrajā stāvā. Tur tajā mazajā telpiņā mēs reāli nesalīdām. Tur bija uz visām divānu malām, uz krēsliem, tur uz counterīša virtuvē. Wow. Jā, tik daudz cilvēku. Un bija tāds, wow, uz ko jūs te visus sapulcus atnācāt? Tiešām, kas tur notiek? Jā. Un tad, principā... Es varu tikai iedomāties. Jā, bet tur bija rīktīgi daudz cilvēku tajā brīdī. Nav tā kā tagad. Jā. Nu jā, tāpēc saku, es varu tikai iedomāties. Kāds bija oriģinālais jautājums? Jo man liekas, es ļoti aizvirzos no temata. Nu, par motivāciju, un tad tu teici, ka tas saistīts jauniešu domu. Jā. Nu, es principā aizgāju tajā pirmajā reizē, un viņa novadīja, un viņa man iedvesmoja, un tāpēc es izlēmu, ka es varbūt kaut kā varētu būt Ogres filiāles vadītāja, jo viņa bija tiešām ļoti iedvesmojoša, un man patika, kā viņa to visu darīja. Un tad, jā, teiksim tā, ka viņa man iedvesmoja. Jauki, iedvesmojoši, jā. Jauki. Labi, nu, tagad mēs ejam pie trešās sadaļas problēmas. Nu, vislielākās problēmas. Nu, tā rakstīts, bet vienkārši liels problēmas. Tas izklausās slikti, bet ir kā ir. Šis izklausīsies sliktāk, tad, kad es atbildēšu uz jautājumu. Būs labi. Tātad, Ogrē tikai viena vidējās izglītības iestāde ir Ogres valsts ģimnāzija. Kāds ir domas par to? Sākotnēji bija vairāk, starp citu. Tagad vienkārši visu pēc kārtas klapē ciet, bet tas jau nav tikai Ogres novadā, tas ir visā valstī. Tā kā tā situācija ir... principā daļai es piekrītu skolotājiem par to, ka izglītība pēc 9. klases reāli nav obligāta. Problēma sāktos tad, ja visi, kas gribētu mācīties vidusskolā, nedabūtu iespēju. Ja visi, kas gribētu, un kādam būtu, ka nebūtu šīs iespējas, tad sāktos problēma. Bet šobrīd tādas problēmas nav, ka kāds, kas ļoti, ļoti vēlas mācīties, netiek. Tā kā... Jo vietas reāli vēl paliek. Pat Ogres valsts ģimnāzijā. Tur bija tik milzīgs konkurss, bet tur pat paliek dažās klasēs dažas vietas brīvas. Jo kāds vienkārši pārdomā, es negribu tālāk mācīties. Nu jā. Tā jau diezgan labi, normāli. Cik tad skolas par zini ir? Cik ir? Vispār Latvijā? Nē, Ogres novadā. Ogrē? Nē, Ogrē vispār. Ogrē? Kā pilsēta, jā. Nu tā kā skolas vai vidusskolas? Skolas, pamatskolas. Pamatskolas ir Jaunogres vidusskola, tā saucamā Krievu skola, ja nemaldos. Tad ir Kalna vidusskola, kas ir pirmā ģimnāzija. Un... Tas ir pie domas? Jā, tur pie domas. Tad ir centra pamatskola, kas bija agrāk Ogres sākuma skola. 4 sanāk. Baigi daudz. Salīdzinot ar vidusskolu. Salīdzinot ar vidusskolu, jā, bet reāli sākuma skolas posms, un ja ierēķina cilvēkus, kas tiešām negrib mācīties tālāk, pieņemsim, ja tev būtu bijusi opcija, ja tev vecāki nebūtu spieduši iet vidusskolā, vai tu reāli būtu gājis? Es būtu gājis. Jā? Es pats, jā. Bet tas ir atkarīgs no paša cilvēka, kā viņš tiek mācīts, bet ne visi vēlas, un ne visiem arī tas ir vajadzīgs. Bet tam vēl mūsdienās visi grib izbēgt no tā saucamā... Kā to sauca? Matrix. Jā, no Matrix. Taču mūsdienās visi grib izbēgt, un visi grib pelnīt miljonus, tad, lai sāk uzreiz pēc 9. klases, šis varbūt izklausās ļauni, bet lielākā daļa labprāt arī nemācītos vidusskolā, ja vecāki ļautu nemācīties. Taisnība. Interesanti. Tā kā pagaidām piedāvājums ir tikpat liels, cik vēlme mācīties. Un viss kārtībā ir. Nav problēma īsti. Jā. Vismaz kā es to redzu. Es nezinu, varbūt tiešām ir kaut kur kāds cilvēks, kas netiek mācīties vidusskolā, kurām viņš grib. Un es ļoti atvainojos šim cilvēkam, kas to klausās, un man tiešām ir žēl, bet no manas skatu punkta, kā es to redzu, pagaidām visiem, vismaz man apkārtējiem cilvēkiem ir iespēja, kur mācīties, ja viņi vēlas to darīt. Par to var arī to ziņu, man šķiet, pašpārvaldu. Tā kā domēju Ogres vai vispār, jā. Kaut kur, jā. Labi, nākamais. Jauniešu brīvā laikā pavadīšanas iespējas par daudz vai par maz, tavuprāt? Man liekas, ir par maz. Es sāku ar to, ka ir ļoti daudz iespēju, vai ne?
Pieņemsim, es arī mācos interešu izglītībā, tā kā paralēli skolai, ļoti daudz kur eju, bet tur jau arī ir ierobežotas tās vietas. Starp citu, sākumā deva mazās grāmatiņas, tādas izdalīja visiem Ogres novada skolāniem, kas beidz 9. klasi, par interešu izglītību un visu, kur visādas vietas, kur to var apgūt. Kopumā tur bija 150, es nopaļoju šobrīd uz augšu, bet aptuveni 150 vietas un lietas, ko tu vari darīt tā kā sev brīvajā laikā, Ogres novadā. Tā kā tas ir salīdzinoši daudz ar citiem novadiem, taču vienmēr ir vieta izaugsmai. Tad ir diezgan daudz. Bet ir vieta izaugsmai, Jā. Viedi teikt. Labi. Es vienkārši šos jautājumus pa pusē rakstīju. Arturs man palīdzēja, tāpēc, ka, ja būtu Arturs, tad būtu mazliet raitāk šī saruna. Taču mēs varētu izlasīt savu rokrakstu, ja? Nē, tev ir rakstīts. Es redzu, ka ir printēts, tas bija joks. Labi. Tā. Savstarpējā sadarbība ar pārējām filiālēm. Kā iet ar to? Es domāju, ka vienīgais šķērslis sadarbībai ir distance. Pieņemsim, ar Ikšķilas filiāli mēs sadarbojamies ļoti labi. Mēs esam organizējuši, gan arī katrā pasākumā viņi arī ir, tā kā Ikšķilas filiāli. Vispār sadarbība ir laba. Ja būtu tuvāk arī Lielvārde, Madliena, Ķegums, tad noteikti aicinātu arī viņus uz pasākumiem. Cik dzirdēju, ar Madlienu ir bijis čābīgi dēļ ar viņiem ir ļoti čābīgi transporta dēļ, un man viņus ir tik ļoti žēl. Tiešām. Jā. Viņi nekur netiek. Viņi pat netiek vienkārši kā atbraukt patusēt uz Ogri. Tā kā vienkārši atpūsties kaut ko uz tiem skvēra koncertiem. Viņi jau nekur netiek, ja vien viņus vecāki nevedā. Nē, ar autobusiem ir kā ir, bet, čābīgi, kā teicu, jā. Tur īsti risinājumi, tur īsti nav tā. Kā ir, tā ir varbūt attālināt. Nē, klātienē tas ir tā kā, klātienē ir visforšāk. Nē, zin kā, attālināt, tā kā mēs mācījāmies attālināt, un kādi tagad ir rezultāti. Tā kā, bet iedomājies, ja domes deputāti un vispār, es nezinu, prezidents un visa saima pieslēgtos sapulcēji attālināt. Iedomājies, kāds būtu Latvijas rezultāts. Ok, jā. Skaidrs. Šis labākais scenārijs. Labi. Tā. Ogres filiāli. Ideja un iespēja bagātākā filiāli. Kāds domas par šo teikumu? Man tikai liekas, vai tu šo atkārtu to katrai filiālai ar viņas nosaukumu? Nē, šis nav katrai, tā ir citādāk katrai. Jā. Labi. Lielvārdē bija nopietnākā? Iespēja bagātākā filiāli. Īstenībā es piekrītu, tāpēc, ka vienmēr, kad vispār Ogres novada jauniešu domē ir sadarbības ar kādām citām organizācijām, vispirms, protams, piedāvā Ogrei, jo mēs esam tā kā centrs, un mēs skaitamies kā, lielākā filiāla, bet ne tā kā fiziski lielākā, nevis ar cilvēkiem lielākā, bet tāda, burtiski iespēja bagātākā filiāla. Mums visu vienmēr piedāvā pirmajiem, tāpēc, ka mēs esam tādā kā centrā, mums ir stacija tepat blakus pārsimts metrus, un pārsvarā piedāvā mums kā pirmajiem. Un tad, ja mēs netiekam neviens, tad piedāvā pārējiem. Jā. Bet tas ir tikai dēļ tā, ka jūs esat Ogrē? Es nezinu. Mums vienkārši sakrīt ar to, ka mums ir jaunas lietu speciālisti pat, un viņi jau pārsvarā arī sazinās ar visām tām sadarbībām un visu to. Un tad viņi vienkārši tā, jā, mums vēl viena aktualitāte. Jā, vēl šitais, un vēl par šito jūs varētu parunāt īstenībā. Un vēl pirms nedēļas es sazvanījos tur ar tiem un tiem cilvēkiem, un viņiem arī vēl vajadzētu kaut ko. Tā kā mums tā īsti reāli nepaliek laiks organizēt pasākumus, mēs, nezinu, visu kaut ko daram. Skaidrs. Es nezinu, kā ar citām filiālēm, bet tā ir mana pieredze, ka mēs visu kaut ko daram visu laiku, principā. Mums ir reizi nedēļā sapulce. Ar to dažreiz nepietiek. Jā. Ar nepietiek, nē. Bet vairāk grafikā vienkārši nevar iespiest. Jā, ir kā ir. Tad teikums šis teikums ir diezgan patiesa. Nē, grūti spriest,
lai tiešām atbildētu ļoti precīzi uz šo jautājumu, tad man būtu jābūt katrā filiālē aiziet vismaz uz vienu sapulci. Cik es dzirdēju, tā kā nav tik liela. Mums liekas, ka mēs esam vienkārši noslogotākā filiāla. Neteiksim, ka mums ir visvairāk iespēju, bet slodze vislielākā uz mums. Un tas spiediens arī vislielākais. Jo, zin kā, mūsu filiāls nosaukums ir burtiski daļa no kopējā nosaukuma. Tā kā Ogres novada jauniešu doma, Ogres filiāla. Bet nē, cik es sapratu, tur ir iespēja daudz. Tas, ka jums piedāvā daudz iespējas, jā. Jā, tā arī var teikt. Labi, tālāk. Tātad. Sezona iet uz beigām, un tad kāda ir bijusi šī sezona, tavuprāt? Kopumā tā. Kopumā es nezinu pat, kā to noraksturot. Jāpadomā. Droši. Tagad te varētu lifta mūziku uzlikt fonā. Sajūtas kaut kādas. Tāds varbūt spilgtākais pasākums. Nav tāds viens spilgtākais. Es nevienu no viņiem neatceros. Es atvainojos, tas izklausās ļoti briesmīgi, bet man viss kaut kas cits tā kā jādara šobrīd, ka es tā nemaz neaiznomājos. Tāpēc ir tā grūti. Es nemaz neatceros, par ko mēs runājām pagājušajās nedēļas sapulcē. Jā, es esmu pateicīga visiem brīvprātīgiem, kas ir piedalījušies visos pasākumos. Mana filiāla ir vienkārši superīga. Viņi ir apbrīnojami cilvēki, viņu ideja, dzirksts un mērķtiecība ir vienkārši brīnišķīga. Un man tiešām ir paveicies, ka es labi, neteiksim strādāt, bet ka man ir bijusi iespēja darboties kopā ar viņiem. Jo bez viņiem es noteikti nebūtu norganizējis nevienu pasākumu. Jā, kā gan bez savas komandas. Jā. Labi, ko tu domā? Vai ko? Kā un ko? Tiešām tik slikts rokraksts. Kā un ko tu domā par filiāls? Labi, vienkārši, ko tu domā par filiāls nākotni? Kā varētu izskatīties filiāls nākotnē? Es drīkstu atbildēt par jauniešu domas nākotni. Par to man ir tā kā sava vīzija neliela. Kā es gribētu, lai tas izskatās. Tas jau, protams, tā, es nezinu, sapņaini un tā, bet es gribētu, lai mēs daudz vairāk sadarbojamies tieši ar domi. Un mēs nevis stādām sevi priekšā. Labi, mēs nestādām sevi priekšā, bet pirmā uztvere, kad tev pasaka, jā, mēs esam jauniešu doma. Jūs esat pasākumu organizētāji, ja? Tā ir pirmā asociācija vienmēr. Jūs esat tā pasākumu organizācija, vai ne? Un gribētos attīstīties vairāk organizācijai tieši politiski. Tad mana vīzija būtu tā tiešām sadarbība ar domi. Tiešām liela atsaucība no jauniešu puses. Nevis tā piespiedu kārtā, ka tev vecāks velk uz šejien, bet gribētos kaut kā radīt to vidi, lai jaunieši paši vēlētos te būt un viņi tiešām arī saprastu to nozīmību tam visam. Jo lielākoties mēs tiešām saistamies ar pasākumu organizāciju, kas ir vienkārši bēdīgi. Es par to vispār nebiju aizdomājies, jā. Vispār jauniešu domājam, nav baigās saistīts ar domām, jā, pilsētu domām. Tas varbūt katram ir individuāli, caur saviem sakariem, kontaktiem, bet tā kā, ja tev nav nekāds ģimenes sakars ar augstāk stāvošajiem vai, reāls kontakts, tā kā pieņemsim numurs, uz kur tu var pazvanīt un tu raksti ēpastu, tas ir ļoti sarežģīti. Tā tiešām ir milzīga problēma, tāpēc galvenais tīkloties un dabūt kontaktus, jo savādāk tev principā visas iespējas ir pavīdējušas. Varbūt šis jāmaina, varbūt vienkārši. Šis ir varbūt kā projekts, varbūt jātais. Nezinu, iespējams. Labi ideja, starp citu. Drīz projekts nāks atkal, nākošais gads. Taisnība. Labi, tad tālāk. Par vispār Ogres novada jauniešu nākotni kādas domas vispār. Ne par domu, bet par Ogres novada jauniešiem. Es domāju, ka viņi visu pazudīs ātri vien. Tā kā vairs no jauniešu nebūs. Nē, es nesaku, pēc 5 gadiem jauniešu nav vispār. Pilnībā, bet Ogre ir tāda vairāk kā kļuvusi par tādu turistu pilsētu. Tā kā te ir pamatiedzīvotāji,
bet lielākoties tie ir pavecāki cilvēki. Nu, skaties, es runāšu pieņemsim tikai un vienīgi par sevi individuāli. Es pabeigšu mācīties Ogresvaldes ģimnāzijā pēc 12. klases, nu tā reāli Ogrē, kur man iet? Nu, nekur. Būs vien jābrauc uz Rīgu mācīties vai vispār uz, es nezinu, ārzemēm kaut kur. Tā reāli padomājot, un jaunieši jau tagad ir ļoti neaktīvi. Viņi labprātāk sēž mājās, un vispār, man liekas, ka Covid laikam bija ļoti liela ietekme uz mūsu psihi, jo īpaši tiem, kas tajā brīdī bija. Es nezinu, es ļoti atvainojos. Nu jā, tas ļoti izmainīja mūsu domāšanas veidu, tas lika mums ieslīgt tādā tā kā pašiem sevi un lika mums justies ļoti ērti pašiem savā telpā, un es domāju, ka mēs pārāk ļoti pie tā pieradām. Ja tā padomā, man pašai es jūtos ļoti ērti savā istabā. Nu, tā kā es labprātāk pat neietu uz skolu, man tieši visas sekmes, visas bija daudz labāk tikai un vienīgi tāpēc, ka man nebija ne ar vienu jākomunicē. Jo tas ir traucējoši. Nu, vismaz man. Ir cilvēkam pietrūka skola, un, nu, labi, skola, ko es muldu. Skola nevienam nepietrūka, bet nu, tā kā komunikācija ir klases biedriem un, jā, kaut vai vienkāršās sarunas. Bet lielākoties šobrīd, pēc šī visa laika, tu izej starpbrīdī ārā, paskaties, visi sēž telefonos. Neviens nerunā ne ar vienu. Nu, tā kā varbūt, ja es aizietu uz sākumu skolu, paskatīties, varbūt tur viņiem vienkārši neļauj telefonus. Tur varētu būt tas joks, tāpēc viņi tur daudzās. Bet, nu jā, grūti iet. Tāpēc es domāju, ka pēc pāris gadiem Ogrē varētu pat vairs nebūt jaunieši. Tāpēc, ka šeit neievācas neviens, nu tā kā, nevienas jaunas ģimenes īsti. Jo, pieņemsim, man arī kaimiņos uzbūvēja jaunu māju. Tur ievācās tā kā omīte, ropīti, vecs pāris. Un viņiem ir mazbērni, bet nu, tā kā viņi dzīvo ārzemēs. Tā kā Ogre ir turisma pilsēta, šeit brauc daudz ko apskatīt. Un tad dzīvo lielākoties tikai un vienīgi tādi pavecāki cilvēki, tā reāli. Tā kā es domāju, tad, kad izaugs mana paudze un varbūt vēl dažas zem manis jauniešu, tad principā nebūs. Visi būs aizpildījuši vairāk vai mazāk. Šo skatu punktu es nekad iepriekš nebiju dzirdējis vispār. Tu to ļoti atkārtoji šodien. Nē, nu, bet tiešām, jā, wow. Jā. Es nezinu, varbūt to vajadzētu attīstīt universitāti kādu īpašu, kaut ko lielu, grandiozu. Zin kā, mēs jau esam Ogrē dzimst leģendas, vai ne? Piedzimst un tad aizbrauc prom. Es atvainojos par šo. Tas ir... Šito jau nedrīkst likt. Tas tumši. Es zinu. Ne, es noteikti gribētu atgriezties. Man ļoti patīk Ogre kā pilsēta, un ir ļoti forša un omulīga, un man vispār patīk. Nu, tā kā tiešām forši. Un galvenais ir zilie kalni, visforšākā vieta pasaulē tiešām. Nu, tā kā reti, kurā pilsētā ir tik milzīgs parks ar tik superīgu peldvietu. Taisnība, jā. Tiešām reti, kurā. Turklāt viņš ir nepiemēslots un tik tīrs un tiešām patīkama vieta. Tas vien ir iemesls, kāpēc dzīvot Ogrē. Hashtag reklāma. Bet, nu, tā realitātē, man liekas, ka pat man nāksies braukt prom, lai cik ļoti es esmu iemīļojis šo vietu. Es tad dzīvoju kopš dzimšanas principā. Nē, ja augstskola grib, tad noteikti jābrauc. Nu, jā. Bet atgriezties te noteikti vēlētos. Vienkārši tas, ka te nav nekāda iespēja pēc vidusskolas vairs tā reāli. Nu jā, augstskolas ziņā nav. Bet jo varbūt... izbraukāt, ja domājies braukāt, tas ir diezgan čābīgi. Bet tu zini varbūt kaut ko par darba iespējām, tāpēc, ka tas šitais man lika aizdomāt par darba iespējām, vai te ir vai? Es varu pakomentēt par vispār sevi, tā kā vairāk par vasaras darbu. Par konkrētu darbu es nevarēšu pateikt, jo es vēl neesmu tik tālu tikus. Jā. Bet... vispār, es varu arī pakomentēt par to, ko man citi jaunieši saka, draugi, paziņas. Vasarā es strādāju, pusi no vasaras strādāju AB parkā, pēc tam uzrakstīju atlūgumu. Jā. Tur, nē, es nesūdzos, bija ļoti labi apstākļi un tā vienkārši,
man neatmaksājās. Bet tas ir tikai un vienīgi man. Es nesaku, ka alga tur ir slikta, tur ir ļoti labi kolēģi, un tiešām es ar viņiem visiem tik ļoti iedraudzējos, es vēl projām viņiem var pazvanīt, jebkurā brīdī. Tā kā superīgi cilvēki tur ir savākušies strādāt tiešām. Bet man bija tas, ka man bija pa maz atbildības. Tā kā, man bija diezgan daudz jāsēž un jāgarlaikojas, jo es biju aproču meitene. Un, zin kā, tu līmē aprocīgs vienkārši. Jā. Un tad es vēl piestrādāju suvenīru veikalā, tad man palika uz kādām pāris dienām nedaudz interesantāk, bet beigās, man kā aktīvai jaunietei pamāc. Es nevarēju. Man nācās uzrakstīt atlūgumu, bet ar vadību viss, kā saka, jaunieši čotka, viss kārtībā. Viņi bija ļoti atsaucīgi un teica, ka, kā, ja es kādreiz izdomāju, es varu mierīgi nākt atpakaļ un atgriezties super. Tā kā ļoti labs. Laba darba iespēja vienkārši, man personīgi bija pamaz. Labi, atpakaļ pie, mēs bišķi novērzējāmies. Jā, pie darba. Darbs. Jā, darbs. Tad, īstenībā, es pēc AB parka pārgāju strādāt uz Rīgu. Es strādāju attālināt šobrīd, tāpēc... Okay. Jā, šis ir ļoti slikti. Es zinu. Es nesaku, ka Ogrē nav darba iespēja. Vienkārši Ogrē nav darba iespēja jauniešiem. Tā kā Ogres centrā, Niko, pieņemsim, tevi neņems. Zelta Liepā tevi var paņemt, bet tur tā kā tās vietas ir uz izķeršanu. Jo tā vienkārši ir vieta. Es tūlīt atcerēšos precīzo nosaukumu. Sociālais uzņēmums tas ir, jā. Precīzāk nosaukumu noteikti iegūglēt, bet tas ir sociālais uzņēmums, līdz ar to tur ņem visus, kam ir grūtāk dabūt darbu, un jaunieši ietilpst arī šajā kategorijā, jo jauniešus bez pieredzes lielākoties nevēlas nekur ņemt. Pieņemsim, īstenībā man lielākā darba pieredze ir bijusi Rīgā. Tā kā grūti teikt. Man liekas, ka īsti nav. Pie kādām privātpersonām noteikti var atrast, bet tur arī vajag kontaktus. Tā reāli strādāt kādos Ogres uzņēmumos ir diezgan pagrūti. Šis ir par ko padomāt. Jā. Labi, iesim tālāk. Iepazīšanās beigusies. It kā. Jā. Tagad mēs esam gan arī uz beigām, tā kā 3 ceturdaļas izdarīts, pēdējā ceturdaļa. Labi. Tātad par pilsētas novadu, varbūt arī valsts un pasaules tā. Cik jaunieši šobrīd darbojas Ogres nav jauniešu filiālē? Jauniešu domas filiālē. Cik jaunieši? Labi. Apmēram? Jā. Vai arī es drīkst paskatīties? Labi, var pateikt, cik... Pagaidzi, ka varu nosaukt visus, visus pilnīgi precīzi, un es zinu visu par cilvēkiem, kas nāk uz sapulcēm, bet par to, cik cilvēki ir filiālē. Tur ir cita lieta, to es tev nevaru pateikt, cik tur ir. Cik tad ir ar to aktīvo jauniešu? Aktīvie jaunieši sanāk ir pagaidzi ātri galvā izskaitīšu. Astoņi līdz 12. Bet jāņem vērā faktors, ka tagad ir vasara un daudzi strādā vasaras darbos. Tāpēc šobrīd jauniešu mājā tu redz kādus 2, ieskaitot mani jauniešu domas dalībnieks un pārējie ir brīvprātīgie. Bet tiešām jāņem vērā faktors, ka ir vasara un daudz ir aizņemti, jo īpaši tie aktīvie jaunieši, tad viņiem arī tas laiks ļoti ātri paiet. Tā ir citās filiālās arī. Jā. Bet tā, salīdzinoši diezgan daudz aktīvu jauniešu. Jā. Nē, ziemas periodā, ja tu atnāktu uz mūsu sapulci, tu pat ieraudzītu veselu pilnu telpu. Ziemā īstenībā dīvainā kārtā ir vislielākā aktivitāte. Nevis tā kā uz pavasara pusi, kad visi tā kā atmostas un grib kaut ko sākt darīt. Nē, pie mums ir ziemā. Interesanti. Rudenī arī vēl tā, kamēr pierod pie tās skolas un kamēr pierod pie visa grafika, saliek jaunu kalendāru. Labi, es tagad runāju ļoti, ļoti selfish. Bet, jā, ziemā ir vislielākā aktivitāte. Ok, diezgan labi. Tavuprāt, kā ir? Labi ir ar
skaitu. Labi, vasara nav tā pārāk labākā, bet ziemā un pavasarī. Kopumā man liekas, ir diezgan labi. Un pat ja nevienmēr mēs visi esam uz tām sapulcēm, tad vienmēr mēs padodam tā kā ziņu vienkārši čatiņā, tā kā apdeitojam par jaunumiem un tā kā nekas, ja kāda sapulce sanāk izlaist. Man kā filiāles vadītājai es vienu sapulci noskipoju. Un viss ir kārtībā. Ārprāts. Es zinu. Tas to nesaka nevienam. Tas ir noslēpums. Labi, tālāk tad. Un tad diezgan normāli. Bet es biju slima. Es biju ļoti smagi slima. Labi, tātad Ogrē šobrīd atjauno neatkarības laukumu starp Nesti un valsts policiju. Kāds ir tavs domas? Vai tas ir vajadzīgs vai nē? Kas ir neatkarības laukums? Es pats nezinu. Iesim tālāk. Jā. Ir jaunieši, kas apgalvo, ka iesaistīties lēmumu pieņemšanā un jauniešu dzīves veidošanā ir nesvarīgi un nevajadzīgi. Ko teikt šiem jauniešiem? Pagaid. Es vēlreiz Tev atkārtotu. ir protesta tāds liels papīrs un kāds? Bū! Man nav pašam. Kancelošu. Nē, es nepiekrītu. Labi, protams, tas ir atkarīgs no audzināšanas ģimenē, no draugiem, no paziņām, jo, labi, tā reāli visvairāk jau no draugiem un paziņām. Tāpēc, ka tu ar viņiem pavadi daudz vairāk laiku nekā ar ģimeni, pat ja tev tā nešķiet. Jo tu pavadi ar viņiem 8 stundas dienā, tu atnāc mājās, tu gulēt. Reāli ar ģimeni tu pavadi tikai kaut kādā sākuma posmā laiku. Un tad, ja tavi draugi īpaši neinteresējas par to, tad es pilnīgi mierīgi saprotu, ja tu saki, ka tev neinteresē. Un tev šķiet nesvarīgi, jo visu taču izdarīs citi tavā vietā, vai ne? Pašam jau nekas nav jādara. Kāda starpība, ko tad es varu mainīt? Es esmu tikai viens. Bet, es personīgi šim nepiekrītu. Es esmu pilnīgi pretējs cilvēks, un es šim vispār nepiekrītu, taču es saprotu un akceptēju, un es tā kā nebūtu tā, ka es tagad ļautu tam cilvēkam virsū, kā tu tā vari teikt. Es pilnīgi saprotu, ja kāds tiešām uzskata, ka tas ir nevajadzīgi, bet es mēģinātu varbūt nedaudz viņam parādīt no citāda skatu punkta situāciju. Kāds skatu punkts pamēģina? Iedomājies, es tāds jaunietis. Jā. Tā domāju. Pirmkārt, es tevi uzaicinātu uz vienu no mūsu sapulcēm, jauniešu domas sapulcēm. Sāksim ar to, tāpēc, ka jauniešu doma, man gribētos teikt, ka ir kā neliels ceļvedis ceļā uz vispār politisko dzīvi. Tas varētu būt kā sākuma punkts neliels. Man tā gribētos teikt. Un vispār pēc šīs sapulces domāju, ja tev vēl projām neliktos tā kā svarīgi, tad tev jāatnāk uz otru sapulci. Un tad, es domāju, tad tu saprastu, tāpēc, ka, pieņemsim, man pat nevajadzēja iet uz sapulci, lai es zinātu to, ka tas ir svarīgi. Bet pēc pirmās sapulces tiešām sapratu, un bija tāds, jā, viss man ir mērķis, tagad es zinu, un tas jauniešu doma ir viens no veidiem, kā es atklāju to, ka man interesē diplomātija. Un tagad es mācīšos diplomātijas novirzienu. Jauniešu doma manā dzīvē ļoti daudz ko mainīs. Ir kā tikai 4 gadi sanāk tagad. Ak, Dievs, 4, nē, 3. Skaidrs, jā. Ko tad tagad doma dara vispār? Ko tagad doma dara? Jauniešu doma, es domāju. Jā. Tagad, ko viņi dara? Jā. Varbūt ne tā kā tieši šajā stundā. Labi, es teikšu, šonadēļ viņi strādā daļa palīdz gatavoties jauniešu dienai, pilsētas svētkiem. Jā, tas ir tas, ko viņi dara reāli. Kaut kas vēl varbūt uz pleciem ir, vai ne? Vai tikai pilsētas svētkiem? Šobrīd tikai šis ir tās ļoti akūtākais, tāpēc, ka 5 dienas palikušas 6 pēc tam. Jā, taisnība, jā. Tas ir tāds vienīgais akūts. Ja tu man šo pajautātu pirms mēneša, es to varētu ļoti plaši izstāstīt par katru, ko viņi tur dara, tāpēc, ka tad viņi tiešām darītu arī kaut ko citu. Bet tagad, pieņemsim, mana labā roka strādā pie plakāta, fotobūdai, foniņa, smuka tāda, tematiska. Un visi pārējie filiāles dalībnieki šobrīd strādā. Jā. Dažādās vietās. Bet tas jau tev neinteresē. No. Es varētu izpļāpāties par katru no vietām, kur viņi tur strādā, tāpēc, ka mēs visi esam tā kā salīdzinoši tuvi un pļāpīgi viens ar otru. Labi. Apmēram skaidrs. Jā, pilsētas svētki nāk.
Un tad arī par pilsētiem. Vispār pilsētiem, ne tikai ekstāzi šobrīd. Jā. Labi, Tiešām sāksim. Briesmīgs rokraksts. Tu tā skaties Man uz to ir lapu? grūti saprast, kā šis teksts ir organizēts. Labi. Ok. Tātad, spilgtākais moments no iepriekšējās jauniešu domas tev personīgi. Kāds ir spilgtākais? Iepriekšējās jauniešu domas, kas ir iepriekšējā? Pagājušā gada. Domā, pagājušās sezonas? Sezonas. Ok. Un ko tu gribi no šīs pagājušās sezonas? Spilgtākais moments. Spilgtākais moments. Bet no iepriekšējās jauniešu dienas, es domāju. Jā. Silent disco. Kāpēc? Tad tu gribi, lai es atbildīšu, tad tu gribi, lai es atbildīšu gari. Come on. Labi. Es nezinu, man vienkārši patika. Bija ļoti daudz jaunieši. Viņi izbaudīja. Atskata video sanāca amazing. Reklāma neliela mūsu filmētājiem un editotājiem. Viņš izdarīja burvīgi darbiņu. Es nezinu, man pašai arī patika Silent disco. Es gan tur nebiju. Es īsti nedabūju paklausīties. Tāpēc, kas bija no organizatoru puses. Tas ir mazs mīnusiņš būt brīvprātīgajam vai organizatoram. Īstenībā tāds mazs ķeksīts, ko atcerēties. Un izvērtēt, tā kā pirms tu piesakies, vai tu tiešām negribi arī pats šo pasākumu apmeklēt. Tā kā tas ir tāds mazs mīnusiņš, ko likt aiz auss, domājot par vispār pieteikšanos. Taču ņemot vērā šī brīža aktivitāti, tad piesakies jebkurā gadījumā. Mums tev vajag. Labi. Jā. Būs vēl iespēja reklamēt tev. Labi. Vairs jau ne. Labi, tagad. Kāpēc ekstāze? Kāpēc izvēlējāties šo vārdu? Šo nosaukumu? Jā, šo nosaukumu. Principā šis nosaukums tika izveidots pagājušā sezonu. Un tas radās nejauši sapulces laikā. Mēs bijām reāli 3 cilvēki atvilkušies. Kā jau vasarā, viņiem arī tur vasarā gāja čāvīgi. Un Artūrs ar Kati vienkārši mēs mētājām vārdus randomā un ekstāze. Viss. That's it. Un viss sakriš pa plauktiņiem un viss sagāja. Nē, ekstāze. Jā. Ko nozīmē ekstāze? Ekstāze ir tāda neaprakstāmi laba sajūta. Tā ir eksotiska sajūta, ko ne visiem ir lemts piedzīvot. Ok. Jā. Tas tā. Es varētu sadzējot tagad, tā kā rīktīgi daudz ko, bet, jā, būs labi. Jā, diezgan labs nosaukums, jā. Manuprāt, man patīk šis. Es nezinu, tas ir ļoti vienkārši tematiski. Jo tu vari paņemt jebko un tev ekstāzi, tā kā, come on, ekstāzi var būt jebkas, kamēr tev mindsets atļauj. Tavas prāta robežas ir vienīgā robeža, kas tev traucē izjust ekstāzi, vai arī varbūt tieši dod iespēju izjust šo te ekstāzi, jo tu vari paskatīties uz to lampu, pieņemsim, un tu vari izjust ekstāzi. Tā ir sajūta. Griez lampu, ekstāzi. Labi, es saprotu tavs, ka... slimnīcas lampas. Jā, ekstāzi no slimnīcas lampas. Nē, pagaidi, ekstāzi var būt arī slikta. Neviens neteica, ka tā ir lieliska sajūta vai laba sajūta. Tā var būt arī slikta sajūta. Kas nākamā sezona vai šo sezonu būs? Labi, tālāk. Kas būs šī gada ekstāzē? Tad jā, pasaki. Tu gribi programmas reklāmu vai tu gribi vispār, reklāmu, vai vispār kas būs? No savas puses, kas būs? Vienkārši būs speed datings. Būs dažādas aktivitātes sadarbībā ar organizācijām, Papardes zieds, Cita telpa, Ogres valsts ģimnāzijas pašpārvalde. Arī būs ar savu aktivitāti. Būs arī Ghetto Games, bet tas šobrīd ir uz jautājumu zīmes, tāpēc iespējams vēl jāpajautā Ragam. Viņi ir tepat no Ogres arī basketbola, ne asociācija, bet arī organizācija. Es nezinu precīzi. Man liekas, biedrība. Jā. Un starp citu ir atšķirības starp tiem visiem nosaukumiem. Es vienmēr jaucu. Bet ir atšķirības. Ir. Jā,
būs daudz, kas būs arī cukurvāta, starp citu. Būs dažādi koncerti vakar pusē. Visu dienu uz skatuves norisināsies dažādas aktivitātes no talantu kalvas puses. Līdzdalīgā dzīve in real life ar dažādiem uzaicinātiem personāžiem, par ko jūs noteikti dzirdēsiet vairāk. Ja nemaldos, viņi arī būs podkāsts sarunā. Vēlreiz? Ar ko? Ar talantu kalvu arī būs podkāsts sarunā. Jā, būs. Nu, tad jau jūs dzirdēsiet vairāk par to no viņiem personīgi. Un visas dienas garumā noteikti arī jāpieiet un jāizmēģina sava laime uz laimes rata. Veiksme jāiegriež, tā teikt. Jā. Tur mums dažādi sponsori ir sarūpējuši balviņas, Latvijas Pērles, MyFitness, AB parks, kas tur tik vēl nebija. Es jau aizmirsu visu. Es taču nezinu neko bez savas labās rokas. Tev vajadzēja arī viņu paņemt līdzi. Paaicināt uz sarunu. Bet jā, daudz un dažādi sponsori, atbalstītāji. Un noteikti paldies viņiem visiem. Pophouse arī ar kuponiņiem. Kas vēl? Mums būs arī karikatūras, starp citu, kas ir kaut kas tāds nebijis, jo, ja parasti jauniešu dienās viss kaut kas atkārtojas, pieņemsim, mums pagājušajā gadā bija sumo, bet šogad kādā no jauniešu dienām arī bija sumo, un visas tās lielās ārā aktivitātes, tad mums būs lietas, kas arī atkārtojas, pieņemsim, konhols un dažas citas ārā aktivitātes, pieņemsim, ārā galda tenis. Taču mums būs arī savas unikālās lietas, kā piemēram karikatūrists, čilspots ar šūpuļtīkliem un, vēl dažas citas lietas, kuras viss neatceros šobrīd. Atvainojos. Nē, nekas. Wow, šis viss izklausās diezgan jaudīgi. Ekstāzes. Tā būs? Nē, manuprāt, būs labi, manuprāt. Man bail. Katram vajadzētu atnākt. Noteikti, jā. Un, jā, tiešām ekstāzes vārda cienīgs notikums, manuprāt, varētu būt. Labi. Tad tev ir iespēja tad bišķi vairāk pareklamēt, varbūt tieši mūsu klausītājiem. Es drīkstu. Lūdzu, man vajag plakātiņu priekšā. Tā, kur viņš man te bija? Jā, sarunietas beigām. Tas, jā, viss izklausījās tiešām iespējīgi. Pagaidiet, kamēr es to plakātiņu nolasīšu. Tā, atjaunotais plakāts, jā. Jebkurā gadījumā vēlos nedaudz vairāk pastāstīt par ekstāzi. Un programmā plānojas, ka vienos būs atklāšana un viss sāksies, teiksim tā. Tad no 1 līdz 7 visu dienu jauniešu mājas teritorijā un jauniešu mājā norisināsies dažādas radošās izpausmes. Ar aktivitātes, kā es jau minēju iepriekš, konhols, ar galda tenis, kā sauc to biljards, jā, amerikāņu biljards būs. Tad būs uz skatuves dažādas aktivitātes no talantu kalves. Būs arī laimes rats, karikatūras, chill spots, blind datings. Tad no 1 līdz 2:55 dažādos laikos būs 4 laiki ar jaunajiem podkāstu ierakstīšanu. Bet mēs arī piedāvāsim dažiem jauniešiem atnākt skatos parunāt, ja es tā informēju klausītājus. Superīgi iespēja, manuprāt. Es ceru, ka būs tikai labas atsauksmes. Vienmēr jau jābūt pozitīvam. Tad no 4 līdz 7 vakarā būs fotobūde ar amazing fotosienu, kuri jau šodien top lielajā zālē. 7 būs grupa izsavienojums, 7:35 būs jauniete no Ogres, kas šobrīd sadarbojas, kā mēs viņu uzgājām. Mēs rakstījām Sadonlaits, un viņu menedžeri mums piedāvāja Beāti. Jā, vai mums būs dziedātāja Beāte. Tad, bet nav zināms vārds uz vārds? Ir, bet es neizpaudīšu. Viņa sevi, kā skatos māksliniece, viņa sauc Beāte. Okay. Jā, Beāte. Tad 8:20 būs grupa Welcome, kas fun fact par šo grupu ir tāds, ka jaunatnes darbinieki, mūsu tā kā Ogres novada jauniešu domas jaunatnes darbinieki, Elīna ir un Dace, kas ir nevis Dace, kas šobrīd ir dekrētā, bet otra Dace, no Lielvārdas. Lielvārdas Dace. Jā, Lielvārdas Dace. Ir šīs grupas dalībnieki.
Līdz ar to mums būs īpašs pārsteigums. Teiksim tā. Izklausās super. Jā, un man nebija ne jausmas īstenībā. Vispirms es uzzināju, ka būs grupa Welcome, un tad es sāku skatīties viņu bildes internetā un ko viņi vispār dara. Un tad es uzzināju, ej tu nost. Redzēti cilvēki. Un kā vakara odziņa noslēgums no 9 līdz 10 būs DJs. Un tas vairāk vai mazāk arī viss pārējos pārsteigums, tad jūs noteikti redzēsiet klātienē. Un šo visu rīko Jauniešu doma? Tieši tā. Kad varēs pieteikties Jauniešu domai? Jauniešu domai būs uzsaukums septembra sākumā vai arī augusta pašās beigās. Principā mēs beidzam ekstāzi, kas ir 24. augusts, 25. mēs novācamies, gan jau ka līdz 28. godīgi sakot. Un tad arī būs Jauniešu domas uzsaukums jaunais. Kaut kad, es precīzi datumu nepateikšu, bet laikā no augusta pēdējās nedēļas līdz septembra 2. Un tad jau vajadzētu būt pirmajai kopsapulcei arī. Ok. Un tad, nākt izbaudīt šo pasākumu. Un tad varbūt interesē. Un šī pasākuma rīkošana un tā, tad var nākt Jauniešu doma septembra sākumā. Pavisam noteikti, bet no nākošā gada tagad būs tikai un vienīgi lielie pasākumi organizēšanai. Tagad vairs nebūs tādi mazie pasākumi. Mēs tiešām vairāk arī pievērsīsimies dažādām citām lietām, projektu rakstīšanai, sadarbībām ar citām organizācijām un daudz kam citam. Politiski. Skaidrs. Kā pasākuma organizēšana būs otrā slānī. Jo pasākums mēs esam organizējuši, man liekas, jau gan daudz šo gadu laikā. Skaidrs. Ok. Tad šīs sarunas beigas. Liels paldies, Alis, par šo vērtīgo sarunu. Paldies arī tev, Renāri. Paldies. Paldies Jauniešu mājai. Paldies Arturam. Jā, paldies Arturam. Viņš ar mums garā. Tieši tā. Un paldies Jauniešu mājai par šo studiju un projektu, protams. Īstenībā, man liekas, vai šo nezīmēja gadījumā Arturs? Jā, Arturs spila. Man jau likās, viņš mums zīmēs ekstāzes uzrakstu. Jā. Liela Jauniešu mājas priekšā tāda. Jā, liels paldies visiem klausītājiem. Un tad, labi, liels paldies tev, Jauniešu mājai un studijai. Un tad paldies tev, dargais klausītāji, ka pavadīju šīs pēdējās 60 minūtes kopā ar mums. Šī bija noslēdzošā saruna mūsu podkāstu sērijai Vadītāju sarunas. Ja tev interesē šī saruna, tad iespējams tev arī interesēs mūsu citas vadītāju sarunas, tā skaitā Ķeguma, Ikšķilas, Madlienas un Lielvārdu sarunās. Šī bija noslēdzošā saruna, kur aprunājamies par to, kā ir būt jaunietim Ogres novadā un Ogres novada Jauniešu domē. Saruna tika ierakstīta Ogres Jauniešu mājas podkāstu studijā Jaunie on. Ar jums bija kopā Renārs un Alisa. Pieslēdzies un sadzird, Jaunie ir on.